Sākot ar enerģiskām dziesmām līdz pat dvēseliskām melodijām. Tā mākslinieces Lindas Lin dzimtajā pusē Cēsīs izskanējuši viņas labāko autordziesmu DVD prezentācijas koncerti ar nosaukumu Klasika. Reizi ar tiem nosvināt arī dziedātājs 15 aizvadītie radošās darbības gadi. Koncertos bija dzirdamas gan dziedātājs oriģināla dziesmas, kas iekļauts Latvijas radio sacīs Zelta fondā, gan arī vairāku dziesmu pirmatskaņojumu, ko Linda Lin radīs kopā ar ģitāristu Kasparu Zemīti, un koncerta noskaņu palīdzēja radīt Strausa stīgu kvartets un perkusiju meistars Rihards Zaļupe. Izceļas ar eleganci, kvalitāti un dažādību. Katra dziesma skatītājiem ļauj piedzīvot arvien jaunas emocijas. Šis bija nianšu koncerts. Šis bija tāds, kurā es īstenībā daudz pati atceros uz savas dzīves. Katrs koncerts, katra publika ir pilnīgi cita, un katrā koncertā pilnīgi citas dziesmas tiek izgaismotas pilnīgi cita. Tas dziesmas rezonē ar cilvēkiem. Lai redzētu mākslinieces uzstāšanos, skatītāji uz Cēsīm bija atbraukuši pat no Rēzeknes. Man Linda vispār patīk, jo vairākos koncertos esmu bijusi. Un man patīk, ka viņa ir tāda ļoti pamatīga savā ziņā, ļoti juteklīga. Viņa ir cēla, viņa ir skaista, viņa sevi mīl tādu, kāda viņa ir, un es domāju, ka latviešu sievietēm tā pietrūkst. Kad es nācu koncertu, godīgi sakot, es pat domāju, ka es pusi no tā nesagaidīšu, ko sagaidīt. Sākot no tas, Merlins man rā tipa, jā, un beigās tā Bjorka, kas tur nāca ar, un tas bija fascinējuši. Mākslinieci cer, ka jau nākamā gada sākumā tiks pie jauna solo albuma. Plānots arī grandios un līdz šim vēl neredzēts šovs. Liene Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.